Labvakar, mēs esam šovakar pulcējušies ļoti īpašos apstākļos, tikai runātāji, tikai dalībnieki mūsu kārtējā Latvijas Telefons muzeja rīkotajā sarunā, diskusijā, pārdomās. Un pirms mēs sākam šo pasākumu, kas būs veltīts Spiltei personībai vienai no Atmodas laika zvaigznēm pie Atmodas debesīm Arturam Snipam, gribētu dot mums iespēju Dainim, kurš šodien neklātienē, arī piedalās šajā pasākumā atklāt un teikt dažus vārdus. Sveiciens visiem, kas šogad 29. oktobra pēcpusdienā gan klātienē, gan garas arī attālināti, piedalās izdāt laiku pārkrautajā Latvijas Tautas frontes un Adenauera fonda rīkotajā sarunu ciklā par Latvijas nesenās pagātnes notikumiem. Atmodas priekšvēstneši. Šis būs sarunu cikls par Latvijas neatkarībai, Latvijas domas brīvībai un demokrātijai īpaši svarīgiem cilvēkiem. Šāds īpašs cilvēks bija arī Arturs Snips, rakstnieks, publicists, diplomāts, uz diplomātiskā dienas darbinieks, uzņēmējs, filozofs, brīvmāksnieks un pāri par visām varbūt, klejotājs cauri laikam, caur Latvijas vēstures līkločiem un Latvijas domu dažādībai. Arturs vairāk bija tāds kā urdītājs, vērtētājs, ironisks, optimists, kurš bija klāt gandrīz visam, kas notika trešās Atmodas iesākumā. Un tajā pašā laikā vairījās gan no amatiem, gan no karjeras saistībām. Arturs bija arī darītājs, arī manā un Arturu kopējā darbā par Daugavas likteni domājot, ja es izvirzījos kā publicists priekšplānā ar runāšanu, ar stāstīšanu, ar tādām cilvēkus iedvesmojošām runām, tad Arturs bija organizētājs, kurš organizēja gan zinātniekus uz ekoloģisko ekspertīzi par Daugavas HES nelietderības atzīšanu, kurš devās uz Maskavu, lai mums atbalstam organizēt Maskavas zinātniekus, kurš izdomāja visdažādākos paņēmienus, kā ietekmēt celt un spārnot Latvijas sabiedrisko domu, pirms jau Daugavas glābšanai, bet tad arī pašas Latvijas sākšanai. Šīs dienas sarunā par Arturu mēs esam aicinājuši piedalīties Artura ilgadīgu draugu, arī inženieri Ivaru Ignatānu. Šajā sarunā piedalīsies vēl viens Artura draugs, Aleksandrs Maicevs, kur vienmēr es redzējis mūsu pirmajos Tautas frontes sarīkojumās, Tautas frontes dibināšanas posmā, gandrīz neiztrūkstoši kopā ar Arturu, un jau kopā bijuši arī mūsu pavisam nesenējos Tautas frontes muzeja sarīkojumos. Sarunā piedalīsies arī Artura meita, Arta Snipe, un Artura pēdējās grāmatas Rīgas portfeles izdevēja un redaktore bija Laganovska. Sarunu kā parasti vadīs Mārtiņš Kaprāns, veiksmīga diskusija, kurā mēs piedalīsimies lielākā daļa auditorijas attālināti, bet tomēr meklējam atbildes uz jautājumu, kāda loma ir bijusi Arturam Snipam mūsu Latvijas pašreizēs Latvijas veidošanā un kas tad ir bijis kā personība Arturs Snips. Paldies Dainim! Jauks pieteikums un arī, protams, kopēja ievadvārdu mēs runājam par Atmodas priekšvēstnešiem, kur nepārprotam ir tā kā nepārprotam uzskatāms arī Arturs Snips, bet sākot mūsu sarunu es gribētu vēl neesmu pieredzis ar šo jauno hokeja māsu, tad tā mums jāprot mēnā. Bet sākumā es gribētu mūsu sarunu iesākt, kā jau Dainis atzīmēja, Arturs vispirms pats pirmais no viņa, kā saka, dažādajām lomām, identitātēm šajā pasaulē, viņš minēja rakstnieks. Un es arī gribētu sākt ar šo te no viņa paša rakstītā kā ievodu, kā pamudinājumu, kā priekšvēstnesi, varbūt viņa paša dzīvē un arī mūsu sarunai, no viņa paša, saucam tos par memoāriem, klejojumi, citāts, kur viņš atcerās brīdi, kad viņš ir aptuveni 15 gadus vecs,
nāk agrā rītā no balles mājās. Un tur tādi vārdi. Agruma pasaules pilna putnu dziesmu, pasaules skandina kladzene žubinas, svilpo un vītero, skan ceļmalas bērzu lapotni un miklājā augošās apses. Pasaulē pilna dzestra, balguma, kā nu pat uzpostē, es atgriežos no balles spēlēšanas. Tad viņam tālāk saka tāds pārdoms. Tobrīd nevarēju zināt, ka rakstīšu grāmatiņas un kādu laiku pat būšu kultūras fonda avīzes redaktors. Nevarēju zināt, ka kādu laiku strādāšu par inženieri Baldoņas observatorijā un Kalsnos meža pētīšanas stacijā, ka būšu ķeguma spēkstacijas mainas priekšnieks un pēcāk diplomāts, ka kopā ar Daini rakstīšu pret Daugavpils Hesi celtniecību, divus gadus mācīšos literatūras institūtā Maskavā, kur satraudzēšos ar Čečenijas apmodas darbinieku Zelimhanu Jandarbijevu un padzīvošu nemierīgajā Kalnu republikā. Es neko par to nevarēju zināt. Vismaz tai lēzenajā pareizajā zināšanā, kādā mēs saprotam zināšanu. Bet varbūt zināju citu, ko nepiepildīju aizviedams garām. Es droši vēl piepilstu, ka viņš arī bija uzņēmējis 90. Gados ar kabatu, bet tas viss, protams, būs šīs sarunas laikā, ko mēs paspēsim izmēram. Bet es domāju, šis ir ļoti labs un koncentrēts ievads, lai sāktu mūsu sarunu ar jautājumu, tad, ko šīs dažādās lomas, tiešām dažādās lomas, kuras Artūrs savā dzīves laikā ir dažādos brīžos izspēlējis vai vienlaikus izspēlējis, ko tas pasaka par viņa es, par viņa ego, par viņu kā patīrību, kā personību. Ar šādu lielu, bet vienlaikus piesaistītu konkrēti viņam pašam un viņa dzīves lomām jautājumu, es gribētu sākt, nav nekāda kārtība, kā cilvēku vēlas izteikt, es tikai došu mikrofonu. Kāda bija pārdomas, vai kāds varbūt vismaz runāt, vai par kādu no viņa lomām, kādā brīdī, kad jūs bijāt tuvāki, viņam tuvāk pazināties? Nu, nē, divās signatāns. Es tātad esmu bijis kopā ar Artūru inženieris, enerģētikā. Un ar viņu kopā sākām studēt tādā tehnoloģiskā fakultāte, Rīgas tehniskajā universitāte, automātu un skaidrošanas tehnika. Nu, es varētu pateikt, teiksim, par viņu to tehnokrātisko ievīdu. Tātad, nu, 1968. Gadā, kad mēs sākām studēt, protams, tas bija pilnīgi neiespējami šāds, teiksim, raksts publiskā avīzē, kāds bija pārdomas par Daugavas likteni. Jā, tas bija pilnīgi neiespējami. Bet viņš šajā laikā, kad mēs studējām, ieguva savas zināšanas tehnoloģijas, kas, teiksim, šajā gadījumā par Daugavas, kas iespējams par Daugavas, kas celtniecību. Tas viņam ļoti spēcīgi noderēja. Tur pats galvenais šajā aspektā bija tas, ka viņa šis rakts, viņa Daini Īvaina, Artūrs Nip rakts, piesaistīja milzīgi tautas, teiksim, tādu atbalstu. Tas arī pat tajā laikā tas bija neiedomājums atbalsts. Un šim atbalstam, protams, sekmēja arī tas, ka viņš rakstīja tehnoloģiski profesionāli, tas, teiksim, tie cilvēki, kas nodarbojās ar, teiksim, kaut kādu tehnoloģiju, ne tikai ar enerģētiku. Redzēja viņā savu līdzbiedru, ka viņš runā profesionāli, viņu valodā un pārliecinošs argumentus. Tas bija tas, ko viņš iegūja šajā laikā. Bet, klausoties Ivaru un arī tavu jautājumu, Mārtiņ, par tām lomām domājot, man gribas kaut kā atcerēties un teikt, ka arī tas, ko Dainis jau pieminēja, ka tētim nekad nebija vēlme ieņemt lomu un būt pirmajam un sevi parādīt. Viņš vienmēr bija tā kā klātā sožas, bet ne pirmais, un viņš ļoti, ko es ļoti cienu, man liekas ļoti interesanti, viņš prata ar cilvēkiem runāt, un viņš prata runāt ar cilvēku, sākot ar bombas uz ielas un beidzot ar prezidentu, un viņam nebija liela starpība, tā iekšējā kaut kāda aizture, ka es tagad nevaru runāt ar to vai nevaru runāt ar to, viņam interesē, viņš klausījās katru,
viņš runāja ar katru, bet viņš neieņēma to lomu, ka es tagad esmu atnācis snips ar tevi runāt. Man mamma stāstīja tādu gadījumu, ka viņi bija tikko iepazinušies, tas varētu būt nu, 70, gadu 70. Rīgas centrs, kaut kur pie Līžā kinoteātra palādījuma, man mammai jāieiet veikalā, tās paliek uz ielas. Viņi iznāk kārā, ko viņš redz, ka viņš uz ielas ir aptupies blokus un ir iegrimis interesantā sarunā ar tur sēdošu bonzi. Viņa ir tā, nekās, nu kādu es tādu, kā, nu tā, nu kurš ar bonzi runā? Bet viņš varēja runāt ar bonzi, viņš pazina visus savus apkārtnes, gan dzērājus, gan bārdītus. Viņš runāja ar diplomātiem, viņš bija uz to mūsu rezidentu Egilu Levitu, jo viņa intervija bijusi kopīgi. Jo viņam nebija viena loma, ko viņš spēlēja. Tad vienlaik daudzveidīgs un kaut kādā ziņā ar tādu pazemību, ja es pareizi saprotu, pret katru sarunu biedru. Ar dziļu spēju klausīties un katru šo stāstu dzirdēt, jo viņaprāt, katram jau kaut kas, pilnīgi iespējams, katram kaut kas ir iekšā. Daudziem nav, bet nekad tu neuzzinās, kas ir iekšā, ja tu viņu neparunās. Bet viņš tur arī pasaka pašās beigās, varbūt te daudz tādu, nu ne pikantāku, bet tādu aizrādošāku notīku, ko es tajā citātā, un tad es varbūt arī varēs kāds pakomentēt, ja viņš saka, arī nepiepildītās. Tās, kurām viņš ir aizgājis garām kaut kāds. Ko viņš ar to ir domājis, es, protams, nevaru zināt, bet varbūt to arī var tāds mēģināt kādā brīdī. Nu, var jau būt, ka tik vienam cilvēkam kaut kādā nepiepildītā lomā. Un varbūt, ja skatāmies uz Artūru no malas, ja, tad es sāku šo piepildīt to lomu. Ja. Un šī piepildīta loma sarakstās ar Daugavas vākšanu. Un tur bija būtiski uzrīkstēties. Jo, ja nav cilvēka, kas uzrīkstās, tad pārējie nesekos viņam. Ja. Šajā gadījumā Artūrs ar Daini tieši uzrīkstēja. Man gan nevisai patīk, ka mums arī šobrīd par Daugavu glābšanu runā, ka tā bija cīņa pret, bet tā bija cīņa par. Par latvisko dzīves zinu, latvisko vērtību, latvisko vidi. Jo cīnīties pret, nu, ir principā daudz viegli. Galvenais tikai samulsinā kaut kādu pūļu, un viņš tev spries patīk. Bet cīnīties par ir daudz grūtāk. Tas ir viens, ko es teiksim patīk. Un ir vēl viena teiksa, varbūt nevisai piepildītā, ja, bet viņš bija ļoti uzmanīgs. Dainis pieminēja, ka nu, Artūrs bija filosofs. Un tik tiešām viņš interesējās par filosofiju, par to mēs esam daudz runājuši. Viņš nebija speciālis profīts, bet viņš bija lielās. Skanījuši, ka pēdējā mūsu ilga saruna par Skype, ja, bija saistīta ar iznākošo latviešu valodā eposu par bildināšu tulkoju. Un es sapratu, ka Artūru ļoti interesēja laika problēma. Un Gilgamešā, pēc nesapatājumies tādu laika domāšanas principa, laiks virzās nevis uz tagadnes, uz nākotni, bet uz tagadnes, uz pagātni. Un šo te izprast, ja, mēs kaut kādās 4 stundas runājam, lai varētu teiksim pateikt, kā tā var būt. Mēs virzamies kaut kur uz nākotni, tad viss beidzās, ja, bet te nu nebija, bet te savādāka domāšana, savādāka tiek cilvēka izjūta. Un šajā sakarā par to laiku, ja, laika izjūta, arī klejojumus, kas ir, bet viņam ir viens ļoti labs, interesants romāns pasaulē pēc tam. Cik es esmu runājis ar cilvēkiem, es esmu sastāpis nevienu, kas būtu šo romānu izlasījis no Atlīs Z. Tikai tādēļ, ka nu, cilvēki neizprot, ka šeit Atlīs ir veidojis, teiksim, laika izpratni, laiks kā virzība, un laiks stāv uz vietas, nekas nekustās. Un tie dialogi pēc būtības lasniskās, ka viņi tukši, ja? Bet tu nevajag saprast, ka fejā brīdī laiks ir apstājis, tu tiešām nekas nenotiek. Tā ir savā veidā stāvīšana uz vietas, bet tu vēl vienalga, ka laiks kaut kur virzā. Bet tas, kas piepildīties un nepiepildīties, jau skatām tā pārkārtu. Ļoti labi, tas ir pildiņš, lai mēs arī viņu iesaistītu, kas ir strādājusi ar Artūra tekstiem un varbūt varēs arī par viņu kā domātāju, kā rakstnieku, kā tekstu veidotāju vairāk pastāstīt.
Jā, diemžēl man nebija tā iespēja iepazīt Artūru kā cilvēku, jo tas sadarbības laiks nebija tik ilgs, bet papildinot gan iepriekš teikto, gan spriežot arī pēc šīs grāmatas, kuru mums bija gods izdot, parādīšu. Cerams, ka redz Rīgas portfelis. Varu vien teikt, ka Artūrs noteikti, kā rakstnieks, bija atklāts gan pret sevi, gan pret savu lasītāju, un viņam nav bijusi vajadzība lavierēt starp, ko par to teiks citi, un politkorektumu viņš rakstīja tiešām ļoti godīgi, un viņam, kā rakstniekam, piemita tā empātija iejusties cilvēkām, nu, kā Kārta teica, gan Bomzi, gan prezidenti, viņš varēja sarunāties. Arī šī grāmatiņa būtībā ir tematiskā, saturiskā un vēstījuma intonatīvā aplidotā ļoti plaša. Tur ir gan gada laikā uzkrātās dažādas pārdomas, gan esejas un publicistika, un ir arī kāds leģionāru stāsts, cik es saprotu, ka to audio ierakstā ir tad sagādājis Arta, un tad viņš to ir šeit arī atšifrējis. Nu, apmēram īsumā tā šobrīd. Droši vien pie tā vēl atgriezīsimies pie viņa kā publicista un viņa kā domātāja, bet es šeit gribēju nedaudz precizēt. Ivar, jūs minējāt par viņu, ka jūs Rīgas Politehniskajā institūtā sākāt kopā studēt, tomēr institūts, kurš laikam tomēr nesaistās ar humanitāru gluži ievirzi un pat ne sociāli, bet izteikti tehnisku, kā jūs atzīmējāt. Ziniet, tajā laikā tas bija 60. gadi, kad jūs tur sākāt studēt. Tur bija 60. gadi. Jā, un tas ir tas laiks, kad, ja mēs palasam šodien dažu labu domātāju par to laiku, tad mēdz runāt, ka tajā laikā tādā intelektuāļu vidū bija cīnis ar fiziķiem un līriķiem. Tad fiziķi bija tie, kas vairāk aizstāvēja šo eksakto pasaules vērumu, un tad savukārt līriķi bija tie, kuriem vairāk bija nu, tāds poētiskais skatījums uz pasauli. Artūram, kurā brīdī viņš tomēr, tā kā vairāk, kurā brīdī viņam tas humanitārais pagrieziens notiek, vai varbūt viņš laika jau bija klātesoši? Nu, šo jautājumu atbildot man uzreiz nāk kāda viena epizoda, kur ne tikai es un Artūrs, bet vēl vairāk cilvēku bija. Esmu, tas, tu tur neķinu sekstu tātoties gads, tas ir apmēram tas laiks, kad, ja runā par līriķiem, ja, tad padomju valdība atļāva publicēt Aleksandru Čaku, ja, iznāca tāds, faktiski tāda liela izlase, bet mēs vēl par to pat nerakstījām. Nu, un bija arī, teiksim, kultūras nebūs, kas toreiz par eksistēja, teiksim, klubos, ja, arī Čaku lasīja, ja, un, nu, mēs bijām teikumi tā, protams, bet jāsaka, ka nu, bija interesi arī par tādu lietu, ja, teiksim, nu, varbūt arī tādēļ, ka tur bija kaut kas ļoti jaunas, ja. Nu, Čaku dzēja, nu, tā nav nekā tā ļoti vīriski, jā. Tāds mēs zinām, kas viņš ir. Nu jā, un tātad vienreiz tāds bariņš cilvēks, kur bija jau, teicam, tāds. Es biju, Artūrs bija, viņš tajā laikā nodarbojas ar boksu, es ar biegatlēti. Mums līdz bija arī viens basketbolists, viens svarcēlājs. Bariņš bija vēl vēlāks, protams, kur nemu nesliet ienākni tā klubā, kur notiek šie Čaku lasījums. Paskatiem savu klubu pilnu. Līk bija diezgan populāri. Man blakus iebiegsmes ir paskatījies apkārt, kas tu notiek. Man paskatījies apkārt. Un lielākā daļa, protams, ir jaunāks vai vecāks sievietes. Bet mums tajā bērā ir arī četri. Tā ir, kas ir svarcēlājs, basketbolists, vilabrēts un aprūpī boksers. Nu tā tad, tā kā, nu nebija gluži tā, ka tik ļoti nodarīgi bija šīs vienas. Bet viņš, teicam, kaut kādiem saviem pirmajiem rakstu darbiem, ko viņš uzrakstīja, viņš jums rādīja vai kaut kā apmainījās ar jums, vai tas bija tas? Nu, tu, ne, tur ir laikā, es nezināju. Nu, es zināju, ka viņš kaut ko raksta, jā, teicam, bet neko neapmainījās. Es tam nezināju. Pārsēm, jūs vēlējāties kaut ko pirmajā? Jā, es runāju par
par fiziku un biju, tad nu kā man ģimene atcerās, kad Artūrs studējot, un man bija viena tāda aizraušanās, un man patika lasīt veso konversācijas vārdus, perfektā valodā. Un tā lirika un fizika vienā, tas ir ietvarā, ko varēja lasīt, tas ir viens. Un otrs, kad mēs sākam ar tūlāk iepazīties, ja? Tad mēs ar rektoru tieši ar Fritzlēks, kad viņš man tā iemācīja un parādīja, kas tas ir. Tas ir Eriks Adamsons. Es Eriku Adamsonu vairāk cienu vispār tajā laikā lasīju kā dzējumnieku. Ja? Viņš man iepazīst ar to skaisto prozes grāmatu, man kā skaitas. Un tā ir līga. Un tāds pasaules uzturs un domāšanas beidz. Un tas ir parādās viņa, teiksim, rakstos, esejas. Ja? Tas ir ļoti tūlu tam Adamsonam, romantiskam skatījumam uz pasauli un uz cilvēku. Tā lirika viņam tomēr bija, nu, tā teikt, no sākuma. Sākuma, jā. Un, principā, jā, viņš arī studējot, rakstiet, to arī man ģimenē to atcerās. Tas, nav, bet, teiksim, kā tas tāda puša, labi, kas reāli pēc tam parādījās izdevums. Man nu, kā tas arī netika pušas, es tās varu dzīvē dzīvē. Turpinot par kaut kādiem ietekmes avotiem vai iespaidiem, droši vien nebūtu, vai būtu nepareizi nepieminēt, ka Artūrs dzīves ir Sibīrijā, kā izsūtītā ģimenē. Un, lai gan memoāros tas tiek pieminēts klejojumi, tur tas varbūt netiek īpaši reflektēts par nu, tādā izpratnē, kā tas ir ietekmēs viņu paši. Un es vēlējos izmantot šo iespēju noskaidrot, nu, kādus, tad, nu, viņš tomēr kā bērns ir uzaugs un atgriezies Latvijā 58. Gadā, tas sanāk ir 9 gadus, 9 gadus. 58. Šķiet, ka 58. Varēja bišķi grūtāk vēl bija atgriezties, jā, 58. Lielu bišķi, jā. Vienādi, viņš kā bērns ir uzaugs, atgriezies, bet vai tas ir uz viņu tādā raksturā attieksmē pret dzīvi, kura, kā jau tika minēta, bija varbūt tāda neiegrožota, domāšanā, vērtību sistēmā, vai tas ir paspējis atstāt kaut kādu ietekmi pēdas, vai tas bija pārāk agri un tas nevarēja izpietinēt? Es domāju, ka ir iespējami, ja, tā dzīve, ko viņš redzēja, pieredze, ko viņš guva tajā laikā, uz viņu turpmāko dzīvi iespēju atstāt. Ja? Un tas ir neapšaubāmi. Savā ziņā cilvēks, kurš veidojās un tas pirmie bērnības gadi, tas veidošanās gadi, viņš veidojas kā to pašā personība, ja? Un viņš redz, kur ierobežo to pasauli, nu, ar visām brutālām problēmām. Un varbūt tas arī pēc tam parādījās viņa prozas, rakstās kā attieksme pret dzīvi, ja? Sevišķi tajā otrajā stāstu kārīnīnā, ja? Kur var saskatīt tā reminiscence, tā cilvēks uztvere Sibīrijā, ja? Dzīves uztvērtīsim šeit Latvijā, kaut kur ir tas līdzība. Un ir vēl viens, teiksim, apstākļis, ko mēs ar Artūru runājam, nu, teiksim, par izsūtījumu, teiksim, par Veigeriem, ja? Mums bija tās strīds par Cilvēnisu un Šalānu. Un, teiksim, es strīdēju stāvīju Šalānu, gala rezultātā Artūrs arī nonāca pie tādu atšķirībām un savu ministru, kurā, kas matrikulāja divās, ir savās minētās stāstu atpūtījums. Bet Šalamovam ir pamata principus. Veidrīs nav nekāda dzīves pozitīvā pieredze. Tas var tā Artūrs pēc tam pēc apstādīts laiks. Un viņš ir izmēs no visā pārējā. No tāda dimensija, teiksim, tas Sibīrijas uztvera izsūtījums arī Veidrī, tas varbūt Artūram ir raksturīgs. Varbūt mazāk parādījies no prozas darbas, bet esmu šeit, teiksim, intervijas, ja man tu pitas mājās uz lūpas. Tādas papildi jautājums, tas komiķus, tas stāstus pieminējāt. Es neesmu lasījis pasauli, kā jūs minējāt, romāna nosaukums, man pēkšņi aizmirsās pasauli. Pēc tam. Jā, to es neesmu lasījis, bet es stāstus viņu lasījis, kur parādās šis te tiešām fantastiskā spēja tādus absurdus komiskus un iekļus cilvēciskajās attiecībās notvērt. Tur tā Sibīrija nekādi nav iespaidojusi? Nē, es domāju, ka viņi ir iespaidojusi. Tieši no tā ir apstākļi, ka tas ir vajadz rāstāt. Ja? Un līdz ar to tas parādās tas ironiskais komiskums. Ja? Dzīves uzspēja dialogas ir sevišķi. Nu, lai sāk, tas ir absolutiski dialogi. Skatīt lapu pusi, lasa, un iet gamāk.
Bet cilvēki tas ir apstājis vārds, un tam nav nekāda vērtība, pieredze un nekāda pienesuma. Mm-hmm. Paldies, tad interesanti. Vai kāda vēl kas piebilst un būtu šajā sakarā? Tas ir mīrīgi. Viņš neizrunāja kaut kā vismaz pēdējos, pēdējos? Nē, tas bija kādreiz, varbūt mēs ļoti minimāli tam pieskārāmies, un tādā bērna izpratnē jau viņam tā bija viņa bērnība, tā bija, viņš tur bija piedzimis, viņš jau neko citu tajā brīdī jau nezināja, jo nebija atmiņas par citu valsti, citu iespējamo dzīve, un tu esi tur, kur tu esi, un tu uztver to vidi, kā tā tu dzīvo, tur ir sniegs, un tad ir ledus, un tad ir poļi, ko gāž bērni, tāpēc, ka viņi mums gāž, tāpēc, ka viņam ir 5, 6, 7 gadi, un tas, bet noteikti dziļam, tur noteikti ir jāmin arī lielā saikne, un tā ir saikne ar dzimtu, un saikne, pirmkārt, arī ar veco māti, kas ir, man tēva veco māti. Tas ir Tas ir, viņa vecā māte ir Milda Snipa, viņa Šumana, kas bija ļoti spēcīga sieviete, spēcīga, nu tā ir personība spēcīga, bet ļoti, man liekas, no kuras viņš arī mācījās un iedvesmojās, un tas, kā Mildskulga, kā viņa varēja iziet caur, ko viņa varēja izdarīt arī caur visu Sibīriju, tas ir kaut kas, kas viņam arī bija zināk kā tāds etalons, un ka viņa nesalūza to, kur varēja salūst, ka viņa gāja, viņa darīja. Man patika stāsts, ko viņa, tas arī vienā no grāmatām ir pieminēts, kā, man liekas, tas bija klejojumos, ko Mildes Kunze stāstīja par to, ka vācieši pradīja bija izsūtīta, man tēvs arī no vācijas celsmes, ka ir prātie vācieši pāri, kādām supēji laivā sūcas, vecas vācietis sāks tevi lūgties, lai laiva negribas. Mildes Kunze, tad dulvās, ko jūs lūdzās, smeļa tūdeni? Tad, ka nav ko lūgties, lūgsieties, ka būsiet krastā, tad jāstrādā. Un šis spēks, ko tēvs vienmēr viņam zina, ka jūs sveļi, man liekas, tas spēks, tas nāk no dzimtas caur vecāts māmu, tas viņa vienmēr pavadījis līdz es. Nebaidīties palīdzēt draugiem čečeniem, nebaidīties pateikt to vārdu, uzrakstīt to rakstu. Jā, es tikai papildināšu Artu stāstīto sakarā tieši ar šo grāmatiņu. Es speciāli izrakstīju dažus citātiņus, kas varētu, manuprāt, tiešām spilgti raksturot tieši to, ko tu Arta teici, jo es Arturu nepazinu tik, lai spriestu par viņu, bet lasot šo te grāmatiņu pirmo reizi un neskaitāms vēlreiz pēc tam ļoti nāca manī šī latvietība, šī stiprās dzimtas sajūta, tāds kā pārmantots kods, kuru grūti ir izdzēst, es domāju. Un te ir tāds viens mazs citātiņš. Tracina pamācoši saucieni, ka Amerikās sala lec virs Atlantijas okeāna, bet mums aplam virs tuvējiem mežiem. Ka ēzeļi Barcelonas ielās pārvietojās pēc gluži citiem noteikumiem nekā pie mums automašīnas. Es gribētu tālāk turpināt to mūsu sarunu. Arta pieminēja dzimtu. Mēs, protams, Artūru šeit Tautas fronts muzejā nekādīgi nevaram nepieminēt arī kā tad nacionālu mēroga cilvēku personību. Bet tas, ko es vēlētos, uz kuriem nedaudz pavirzīt sarunu, padomāt par viņu un mēģināt uzklausīt arī jūsu domas, par viņu kā kaut kādā ziņā transnacionālu, tādā ziņā, ka cilvēks, kurš ir mēģinājis šķērsot dažādu nāciju robežas un neieciklēties tikai uz vienu nāciju. Tas ir tie viņa ceļojumi, braucieni, gan uz Čečeniju, gan citur, gan Baltkrievijā, dzīve Maskavā galu galā arī, un vēl daudz kur citur. Pats tomēr no Sibīrijas arī nācis šī tā transnacionālā būtība. Tas
Ar ko tas ir saistīts? Tas ir viņa kaut kāda rakstura specifika īpašībā, ar apstākļiem, ko piedāvāja Padomju Savienība, ka tu varēji tomēr arī kaut kur nedaudz pārvietoties vieglāk starp dažādām republikām. Vai tas ir kaut kā arī kaut kā tas ir tāda nejaušība, ka viņam kaut kā paveicās kaut kā izkrita tāda loza, viņš varēja tur daudz kur būt vienlaikus dažādās vietās. Tas viņa transnacionālais tad, griba un vēlme vai nejaušība? Nu, tā klāda būtu jātiešās pie viņa bērnības. Bērnības ir bija. Tajā laikā tas tiešām ir transnacionāls reģions, ja? Vācieši, latvieši, arī krīvi, kas bija izsūtīja, krīvi, kas tu strādā. Jau veidojas nevis tāds noslēgts etniskumā ietvars, ja? Bet plašāks redzējums un plašāks skatījums. Līdz ar to bija viedlāk, ja? Tālāk šo transnacionālo attīstību. Tiekam saglabājot latvisku. Tas ir ļoti būtiski, ja? Un tā prasme aktoram, ko jau tomēc pieminēju, ir ļoti viegli sarunāties un sazināties ar dažādu tautību, dažādu mentalitāšu pārstāvību, ja? Tas arī saistīs ar to pieredzi, ka viņš būs agrā bērnībā. Tāpēc viņam ļoti viegli bija smacīties Maskavā literatūras institūtā, ja? Viņam bija ļoti viegli iepazīties, teiksim, čečēnam, aizbūt tur, viņš tur jūtas arī kā savsardzība. Jo viņš bija ļoti atklāts, viņš uztvēra, viņš arī saprata, kas, nu, kas ir cilvēks un kurš ir cilvēks nozīmē. Man liekas, šeit būtu vietā arī kārtējais postulis mazais ģimenes stāsts par to, ka tad, kad Vētos atgriezās Latvijā, viņš bija vecumā, ka viņam bija jāiet otrajā klasē. Man liekas, ka galvotas kaut skolā. Un viņi gribēja laist uz otro klasi, bet tur konstatēja, ka viņš lāga latviešu valodu neprot. Un latviski rakstīt neprot. Tiek bejās redzēt vēl vienu iziet pirmā klasē. Mūsu cilvēks, kuram, kā es vēl šodien izskatīju mājās, ir 7 grāmatas uzrakstītas skaidrā latviešu valodā, un par latviešu valodas lietošanu varētu pamācīt, un kurš ir Mīlina Baku un Enzelīna Vārdīns studējis, tāpēc, ka viņu tas interesē. Jā, pirmajā klasē neprot rakstīt latviešu valodā. Jā, bet transnacionālā lieta, tiksim, ja mēs atceramies, ka ir nu, paši galvenu laiku, kad mēs esam sapulcējušies, tātad Daiņa Ivana un Artur Slipa rakstu, 86. gadu, ja nemalbēc 70. oktobrī, ja? Daugavas liktumu domājot, ja? Tiksim, nu, ja mēs izlasām to tekstu, mēs redzam, ka tā bija patnēja lieta, vispār to tehnokrāti ļoti tas, kāds es esmu, tā bija, kāda es dzīvojas, ja? No tehnokrāta viedokļa tajā laikā vajadzēja rakstīt, nu, vajadzēja rakstīt, un katrs to saprot, ka to nedrīkst rakstīt, ne? Par vienu lietu, kas ir pret, tā kā Aleksandrs teica, tas būtu daudz vienkāršāk, no vienas puses, no otras puses to nedrīkst, ne? Bija pret migrāciju, ne? Teiksim, tehnokrāti, vismaz tos, ko es esmu, ja? Šo viņa rakstu un uzstāšanos uzskatīja kā vēršanos pret migrāciju, ne? Un es atcerās pēc, ka periodā, kuram līdz, teiksim, pēc Rētkūs, un tad ir parādīja parāda 600 tūkstoši, un tam līdzīgi nacionālais status tevi apdraudēts un tā. To, protams, nedrīkstēja. Viņš to nedrīkstēja. Viņš to izdarīja ļoti gudri. Es tam pat nepieminēju tādu lietu, ja? Tas man izklausās pēc, teiksim, ja mēs paskatāmies no Eiropas kultūras, pēc Homēra, Iliādes, ja, teiksim, Trojas karš un Odiseja vairāk slavenais, ja, kad Grieķi pienācīja Trojas. Un, teiksim, pirmais, kas izkārta uz Trojas zemes, tad mums jāiet bojā, tā saka, kā teiksim, pārdīcija. Un Odisejas nomet vairāk, viņš jums prātīt zemes. Tad ir šis, teiksim, tas piegājums, kad šis, nu, tas atpagies, teiksim, aicinājums kaut kas ir, ja, teiksim. Viņš ir pilnīgi visiem piemērots, arī nelatviešiem. Un otrs, kas ir, teiksim, notas, domā par tēmēs, par transnacionālo, vēl šī pusi no šī vairoga bija, ja nemalās 27. Kongres bija, kas tā gada DSKP Maskavā, ja? Tur jau bija izziņota Lasmers un Perestroika, ja? Teiksim. Tas bija burtiski, nu, februārī, ja? Rāds bija oktobrī. Tātad šis vairogs
viņus arī paglāba, es domāju, ja? Vēl kaut kādā 1983. Gadā, ja? Tas nebija iespējams, bet šeit viņus paizdāja. Un tas transnacionālis bija ar to, ka bija runa tikai par kultūru vēsturi, dabas aizstardzību, ja? Kas bija pilnīgi visiem tur. Tas bija pirmais solis uz neatkarību, kur nebija pieminēta neatkarība, ja? Nu to nedrīkstē pieminēt, tas bija pašmāniecis, nebija arī pieminēšana par migrāciju. Ja, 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 ja reiz par Daugavas likteni domājam, kad nu, ir bijis jau šeit viens saruns, tāpēc mēs varbūt tik daudz nefokusējāmies šeit sākot šo sarunu, bet, protams, mēs nevaram izvairīties no tā, tas ir, nu, tā ir būtisks pieturspunkts. Un, es varbūt nejautāšu par apstākļiem, kā tāpa šis raksts, vai nu, tas ir īstenībā diezgan daudz aprakstījis un zināms, bet man varbūt vairāk interesētu sekas konkrēto cilvēku dzīvē, ko šis raksts atstāja. Mēs zinām, ka Dainim tas varbūt ir viens no būtiskiem atspēriem punktiem turpmākajā dzīves trajektorijā, kā tā veidojas, bet tiks Martūrs, kā viņš, tā tomēr viņš, faktiski viņa tikai tāds ikonas tika radīti, jau ikonizēti kaut kādā ziņā caur šo rakstu. Ja lasa visus vērstus grāmatas skolās, vai kur tad šis raksts neizbēgami parādās, un viņa vārdi parādās, bez komentāriem varbūt. Kā viņš vispār attiecās, ņemot vairāk viņa nedaudz, kas saka, arī pašironisko un ironisko dzīves nostāja, kā viņš attiecās par šo savu ikonizēšanu? Vai viņš, nu, es saprotu, ka viņš to neiek nopietni, tas to nevar ņemt nopietni, bet, var zināt, nenopietni, bet cik būtis, ka viņa bija šis, viņa kaut kādā tajā savā biografiskajā redzējumā par savu dzīvi, cik tas būtis, tas bija atskaits punkts šis rakstis viņam. Klusums. Vai viņš tika galā šo te ikonu, vai viņam nemaz negribējās? Ja mēs runājam par ikonizāciju, tad Rapuram to bija ironisks skats. Viņš arī saglabājās. Un tad pieminēt arī interviju, arī tā veidu man arī neatvarīgi arī pārīdzēja, ka svinēja tautas kontas apkārļu jūlībā, kas bija divkārīgs. Kur viņš to pašu ar ironiju, pieminēja, ka no tiem pirmajiem censjoniem padarīja ikonu un tālāk mums šīs ikonas idejā novirzīja. Un aizdēja savu apicēju. Uz to arī ironiju pieminēja. Bet pats pret šo ikonizāciju viņš neuzstrēja sevi tā ikonu. Viņš uzskatīja, ka viņš tajā brīdī darīja to, kas bija nopiecējis. Viņš nedomā par to, ka pēc tam pārīdz kādu 10-20 gadu, nu tagad atsevišķas nienāces aizmirsīs un tebūs tās svētais tēvs. Tas viņam absolūti nebija raksturīgs. Un nu, tā ironiska skats uz to, kas bija, ja? Nu tas viņam raksturīgs. Un nu, tur viņš tā ļoti brīvi, nu, ja brīvi, vai ar 10 gadu skaidroties, kā tas ikona tapa, vai kā bija ikonizāts, vai es esmu kļuvis par ikonu, vai tas, ko es darīju vēl, kāpēc gribu par ikonu. Šeit droši vien vietā piebilst, ka Arturam tas nebeidzās tā cīņa par Daugavu tikai ar šo, vēl vismaz divi mēģinājumi bija diskutēt par to, ka vajadzētu celt to Hesu, un arī tajās viņš iesaistījās aktīvi, kā paužot viedokli un nebaidoties būt kritiskām pret šiem mēģinājumiem, reanimēt ideju par Daugavas Hesu. Bet turpinot varbūt tagad jau nedaudz tajā apmodas, to tiltiņu metot uz apmodu, tautas fronti. Ir vispār zināms fakts, ko jūs droši vien varēsiet apsakināt, ka jūs bijāt tie, kas sagatavoja to pirmo uzsaukumu tautas fronti dibināšanas. Tas bija pie Viktora Avotiņa dzīvotura, ja nemaldos. Tad tas ir gan drīz pirmsākums pats tautas frontei, varētu teikt, ka to. Un tad Arturs, ko viņš pats arī savos memoāros neslēpj, diezgan apzināti, izvēlas
neizvirzīties priekšpozīcijās Tautstrūmas tāpšanas? Kas bija tie motīvi, kas viņam lika tā rīkoties? Vai tas bija atkal tā nevēlēšanās būt vienā lomā mūžīgā, vai kas tas bija? Nu, Aleksandrs tāpat labāk zina, teiksim, Tautstrūmas tāpšanas to pirmvēsturi, ja? Bet tur bija tāds moments, kad šo pirmo grupu ar Viktoru Avotu kaut kā tā iznāca vai apzināta vai neapzināta, bet viņa tika mazliet nobīdīta malā, ja? Un pēc tam tā dibināšana notika savādā, to reizē, teicam, Nacionālajā savienībā, ja? Cik cilvēki ir priekšgalā. Bet kāpēc viņš, nu, Artūrs, es uzzināju tikai nesen. Viņš vispār nebija pierakstījis Tautstrūmai, ja? Tas man bija liels pārsteigums, patiecīgi sakot, ja? Bet tas ir tas jautājums, ko jūs uzdevāt. Nu, viņš bija milzīgs individualists, ja? Tas bija pats galvenais, kāpēc viņš tur nebija, ja? Kāpēc viņš tajā brīdī pagāja malā, nu, par to es nevarētu pateikt vairāk, kā kurš pateicis. Jo mans priekšstats vienmēr ir bijis, nu, ba kaut kā, tagad bija maza vecuma, jo īpaši likās, nu, ja jau es viņu mazi redzēju, es viņu vairāk redzēju, ka viņš atbrauc uz mūsu skolu, stāstīt par to vēstuļu glābšanas kampaņu, kas notika pēc raksta publicēšanas. Bet jebkurā situācijā man ir sajūta, ka viņam nekad nav gribējies ieņemt tos oficiālos amatus un būt tajā priekšā, jo viņš zaudētu kaut kādu daļu savas brīvības, kas varbūt bija tā ietekme, arī tas ziemeļu plašuma ietekme. Jo tas pats bija arī diplomātiskās karjeras laikā. Viņš strādāja par ekonomisko padomnieku Baltkrievijā pie vēstnieka Lovnika. Un darbojās, un viņam tik labi patika, jo tā ekonomiskā padomnieka būtība, jā, bija vēstniecībā strādāt, satikt cilvēkus, runāt. Un tagad pagāja tas dienas laiks, ko viņam Baltkrievijā bija jauno dienu. Viņa teica, ok, viņš varētu sekot tālāk Lovnikam uz nākamo vietu, tad Lovnis, man liekas, uz Pekinu vai caur kaut turien devās. Tad viņam bija vispirms kaut kāds gadiņš jāatsēž rītā. Bet tēvs izniedz aplūkumu, nezgaidu no diplomātas kā dienas nākamajā nedēļā. Mazliet pārstīlē, bet principā viņš pateica, ka nē, viņš nevar iedomāties to, ka viņš tagad ies uz no 9 līdz 5 sēdēt pie galda kaut kur kādā iestādē un kaut ko itā strādāt tur. Tā nebija viņa būtība. Faktiski sanāk tā, ka viņš jau par to savu individuālo brīvību, ko viņš ļoti augstu vērtē, viņš bija gatavs maksāt šo cenu, kas bija kāģieras iespējas un... Man liekas, viņam nebija, cik es viņu zinu, nu, ir tā muļķīgi teikt, jo ir kā, bet mēs viņu pazīst vairāk kā tēvu, nevis tu, kā personīgu bērnu vecākās attiecības ir citādi, bet es viņā nekad neesmu redzējis godkāri. Viņam ir interesi par cilvēku bijusi, interesi par pasauli, interesi par notikumiem, par līdzjūtību, par kaut ko, līdzjušanu, par notiekošo, bet nekad es neesmu redzējusi ambīcijas. Godkāri. Tas man atgādināja vienu situāciju, ko es gribētu pārsēt, bet Aleksandrs bija vēl jūs, kamēr filozofs esat pēc savas izglītības. Es tad nīčijāniskā gribēju valodā pajautāt, viņam varas griba bija? Varas griba atbaga tikai šo jautājumu. Ir cilvēciskās attiecības, un arī ģimeniskās attiecības. Tas esmu nebija apstāvīgs, ja? Ja mēs atgriežamies, priekšņi, ka tās situācijas ar tādas fronte, manuprāt, Artūrs Tevēlijs mūsu tajā grupīnā parādīja, ka galvenais ir uzdrīkstā. Jo tālāk sākās ir atdama revolūcija, un tas pēc nebija interesanti. Tāpēc viņš aizvīja. Viņš tā varas bija, bet viņš saprata, ka uzdrīkstēšanās bija, pirmais solis ir. Nu, tālāk arī viņš tā intervija auditorija atgādina, ka tālāk nenotika tā, kā būtu gribētu tie iniciātori. Tālāk nenotika
tā, kā griba iniciatori, protams, ir tāds motīvs, kas bija veselai paudzē raksturīgs pēc neatkarības atgūšanas vilšanās, kas ietonēja tā laika varbūt 40 gadnieku un vēlī no 30 gadnieku noskaņojumu. Paši Daini memoāri, kas to tagad tika publicēti gadiem Karakaus, tur šo rūktumu nevar nepamanīt. Artūrs, viņš 90. Gados tātad atsakās no diplomāta karjeras, bet neatsakās no savas individuālās brīvības, un varbūt kaut kādā ziņā tas manifestējas tajā, ko viņš izvēlas turpmāk darīt, nodibinot vai līdzdibinot kabatu. Faktiski kļūst par uzņēmēju jaunajā kapitālismā sistēmā. Viņš kā viņš pārdzīvoja visus 90. Gadu transformācijas bedres iekritienus un iespējas. Droši vien tur bija arī rekets bandīti, kas tik neparādījās. Vai viņš, piemēram, mēdza par šo laiku, kā tā ļoti skatīties, atskatoties atpakaļ, kā kaut kāds zaudētās. Nu, te Aleksandrs pieminēja, ka ikonas izvirzība, bet pēc tam nesakoja tām ikonu uzstādījumiem. Vai viņš bija kaut kādā ziņā vīnies? Valstī. Galā viņš, man liekas, memoāros diezgan neslēpti kritiski, piemēram, par Ivaru Godmaņu. Par Ivaru Godmaņu izsakās, ka tas nu, nebija īsti. Varbūt labākais kandidāts Latvijas ministru padomes priekšsēdētājiem. Stūrbi indi citam bija. Jā. Kaut tikai nebija kā aizvēra. Tu kā vēršanā. Kā? Es domāju, ka arī, teiksim, iespējoties tajā biznesā, ja? Tajā laikā tas nebija tās mierīgs laiks biznesā, ar visām negācijām. Ja? Ja tu gribēji panākt kaut ko, tev bija jāvadēja, ja tu gribēji panākt vēl kaut ko, tev bija jāizrūkāpīgi. Nu, domājot par lietu, tu svarīgi jādomā, kā no viena jumta netiks ar otrā jumta, lai tie divi jumti nesagrāb. Ja? Tā ir tā laika normāla vecība, bet viņš arī nu, tā pārdzīvēja, pēc tam viņš normāli spēja, kas var sanāca un kas man nesanāca. Bet pēc tam, teiksim, manuprāt, ir vēl tā brīvība izpaudās, ja, kad viņš ar kultūras fonda avīze. Kultūras fonda avīze tajā laikā bija, kas ir ļoti augsta līmeņa brīvības saucējas. Jā, paldies, Aleksandr, ka pieminējāt to redaktora amatu kultūras fonda avīzē, kur viņš šķiet arī tomēr kādu brīdi sevi atļāvās savāņģot nelielā tiksētā vietā, bet par tiem denistiem kaut kādas domas vai vispār kā viņš skatījās uz mūsdienu. Viņa tomēr akcija pret, vai kur viņš iesaistījās arī pret Lemberu, ja, vai daļa no tā. Nu, kā viņš pats skatījās uz mūsdienu realitāti Latvijā? Nu, attiecībā akcija pret Lemberu, nu, tas ir skaidrs, teiksim. Tad viens no momentiem, kādēļ viņš kaut kur bija rīdējis, tādēļ, ka tur kaut kas tāds parādījās, tādēļ viņš arī tur iesaistījies. Ja viņš atkal jūta to, ka tur kaut kas ir jāmēr. Un atkal iesaistījās ar, teikt, paslovēt, teiksim, savus kolēģus, tehnokrātus, ar ļoti racionāli iesaistījies, izpētot dokumentus un tam līdzīgi. Bet runājot par to pārējo vilšanos, par valsts un tā tālāk, tad, nu, Aleksandrs varbūt man izlabot, bet cik es zinu, revolūcijas kādas pasaules vispār notikušas, tad vienmēr pēc šādiem lieliem apvērsumiem ļoti, tātad pirms šiem apvērsumiem vienmēr ļoti liels gaidis, kā pozitīvi gaidis. Un nekad viņas nav pilnībā piepildīta. Nekad viņas. Es tādus mīlu. Un arī šoreiz pilnīgi viss nepiepildījās. Ja? Nu, teiksim, ja par tādām racionālām lietām runājām, tad, protams, arī viņam tas tā likās, teiksim, ka privatizācija varēja būt labāka. Ne jau tas, ka, teiksim, tur viss kaut kas tika izlauktīts un tam līdzīgi, arī. Teiksim, mums ir sliktāk, teiksim, nekā izlauktīgi, ja? Tas ir skaidrs. Katrā ziņā publiskajā telpā viņš nekļūk par to, kurš viss ir slikti domāšanu šausmīgi. Jā, tieši tā, jā. Lai gan tādi ir daudz, ja? Jā. Viņš par tādu nekļūk. Bet, teiksim, ja runā par kaut kādu vilšanu, protams, ka tāda bija tieši, kas viņam visvairāk nepatīk, tad ir tāda turmākā vizīme. Nu, to es nevaru pateikt, teiksim. Jā, tie kāpēc gada tie jau arī bija, tie, tā bija, nu, tas bija
cits laiks, cits spēle, bet kaut kā man ir tā sajūta, ka viņa arī netika uztvērta tā, nu, ļoti saspringti. Nu, tā bija, tie bija kaut kādi mēģinājumi, tā kā arī tas viss izbeidzās, tā, tas kabats biznesa. Nu, tas tika palaists projām kā kaut kas, kas aiziet pie tā ļoti nepiekaroties. Un kabati jau bija tāda brīnišķīga iespēja to veidot to biznesu, mēģināt nopelnīt naudu, bet vienlaikas nodarboties arī ar lietām, kas bija tūs sirdē. Jo viņi, kas bija kopā, kādas Ingles, viņi visi bija kultūru pārējie, bija konservatorijas arī absolventi, desī teātri. Es vēl atceros brīnišķīgas izrādes, kuras es redzēju kabats pagrabiņā. Jā, bija krogs, kur mēs ar Bērziņu Mariju regulāri gājām studiju laikā, beidzot pusdienas paēst. Bija tie, viņi tās biznesa lietas, viņi izdeva foršas tās latviešu tautas buramie vārdi, veselas sērijām tādas grāmatas un teikas. Arī atrada to iespēju ar to realizēt kaut kādus sapiņus un projektus, kas iespējams nebija ar augstu tā kā pievienotu materiālo vērtību, bet arī to sirds aicinājumu izpaust šādā veidā. Es saku, jēga pati bija tāpēc, ka viņi tur bija, nevis tikai gūt peļņu. Jā, pilnīgi noteikti. Nu, vai cilvēks, kurš gribētu tikai gūt peļņu, vai viņš spēlē teātri? Kaut kas piebilstams vēl? Citātes redz. Jā. Es klausoties izlaubīju vēl to domu, ka atvarstumi visnotaļ droši vien analītiski piegāja no procesiem un notikumiem Latvijā. Un viņš to savu personības brīvību iespējams izpaudu pēc tam vienkārši rakstot. Nu, tā kā viņš to vēlējās, jo, teiksim, arī šī grāmatiņa, viņa nav ieturēta konkrētā vienā stilā vai vienā žanrā vai kaut kā tā. Viņš meklēja to savu ceļu, kā viņš vēlas un atspoguļot to, ko viņš raksta. Un, protams, ka viņam bija kaut kādi savs viedoklis par notikumiem politiskajiem. Viņš šeit arī raksta, kā prezidents Bērziņš, piemēram, grasījies Daugavu raktu vai par tiem pašiem Čečeniem vai Čečenies karu un attiecīgi, ko mums par to stāstīt. Un daudziem citiem procesiem, bet iespējams, viņš bija atradis kaut kādu veidu, kaut kādu stratēģiju, varbūt apzināti, varbūt netika apzināti, kā uzrunāt, kā komunicēt, jo jā, viņam arī caur šiem stāstiem, caur publikācijām nav jūtama šī varas kāre vai kaut kādas citādas ambīcijas, bet pateikt viņam tomēr ir gribējies par visu, ko viņš domā, un tam visnotaļ, manuprāt, ir diezgan cēli nodomi vai tā vienkārši, tas ir tā neapzināti, nācis no viņa. Un runājot par rakstīto vārdu un tā spēku, protams, ka šajā milzīgās informācijas laikmetā, kad beļās no mums virsū no visām pusēm, tas ir diezgan apšaubāms, vai šim vārdam ir spēks vai nav spēks, tur ir vairāk jautājumu kā atbilžu, bet vēl es gribu piebilst, ka Atūrs bija tāds paradoks meistars. Viņam tas, manuprāt, ļoti labi izdevās un patika. Un jā, es nolasīšu arī vienu citātiņu, kas varētu atspoguļot šo te viņa iekšējo būtību, ka viņam tomēr viena auga bija tāds savu veidu mērķis un stratēģija, ko viņš tā kā vēlējās. Velti šķiet laiku rakstīdams. Ļautiņi vairāk saprot ūdeņš šņācienu tualetē nekā Vilni jūrā. Tā teica cilvēks, kuru nepazina un kurš skumji raudzījās rīta pelēkumā, kas nāca pār pilsētu. Un kaut ko švīkāja savā piezīme grāmatiņā. Te koka Fricis un Vērmanīts. Viņš kaut kā pavisam no latviski piebilda. Labs kafē.
un šis te, šī te nodaļa beidzās ar vēl vienu tādu, kas papildina jau šo nolasīto citātu. Rīta gaisā karājās Andreja Loša sarkanais skarbais sauklis. Brīvība, brālība, vienlīdzība. Čukstētāji pie auss čukstēja par slimnīcām kā biznesa projektiem, par slimniekiem kā peļņas materiālu, par tiesām, pie kurām kā pie ēstulēm un teātriem vajadzīgas izcenojuma kartes, tāda esot ontogenēze. Čukstētāji čukstēja daudz no dubļiem nākuši, par ķezariem tapuši un pat rokas nav nomazgājuši. Saulē lecot ar plaukstu notrauc apvārs neaizķēršos aforismu. Kas nezina, kurā ostā nokļūt, tam nav ceļa vēja. Paldies, paldies par ieskatu Artūra rakstītajā un droši vien pamudināsim kādu meklēt viņa prozu. Tā skaitā es sevi pamudināšu lasīt viņa prozu, to, ko neesmu lasījis. Ja ir kādi vēl kaut kas piebilstams, mums tieši stunda apritējusi mūsu sarunai. Man liekas, ka mēs esam pietiekoši labi ieskicējuši Artūra Snipa personību. Un pirms nākšanas uz šeit, man kaut ko jau, protams, iekšā bija tas galvenais secinājums spriedums. Par cilvēku, ar kuru man nekad mūžā īstenībā sanāca runāt, tik daudz, ka mēs šeit bijām pārmiešu dažas vārdas. Un Arta un pārējie, droši vien man kaut kādā veidā tā līdz galam pateistu, to svarīgāko, kas viņam varbūt ir ļoti svēts, tas ir šī personiskā brīvība, šī individuālā brīvība. Tas individuālisms, bet šī personiskā sava brīvības telpa. Un tas ir ļoti, ļoti svarīgi, kad mēs runājam šajā diskusiju ciklā par atmodas priekšvēstnešiem. Paturēt prātā, ka atmoda sākās tieši no šīs personiskās brīvības un personiskās brīvības turēšanas augstā godā. Un pēc tam, protams, arī nacionālā brīvība un visu pārējās, bet tieši no šīs personiskās. Varbūt tie cilvēki, kas tam kaut kur citur aizgāja, jo viņa personiskā brīvība lika iet citur, bet no turienes sākās atmodu. Pēc tam nāca nacionālā brīvība, sabiedrības brīvība un visu pārējās. Uz šīs notas, es gribētu nostāt šī vakara sarunu un līdz nākamajai reizē. Paldies! Paldies! Vēl dainu vārdu. Paldies visiem šīs sarunas un diskusijas dalībniekiem. Paldies visiem, kas mūs vēroja. Esam pārliecināts, ka ar šo sarīkojumu, ar šo nelielu atmiņu pēcpusdienu, mēs vēl ciešāk esam ierakstījuši Artūra Snipa vārdu Latvijas atmodas vēsturē, kā viena no šīs Latvijas atmodas redzamākajiem darbiniekiem, kura nopelni, kura darbs un kura nozīme droši vien nekad netiks aizmirsta. Es izslēgšu.